Re, viss ēters ir te! Un šajās dienās daudz runājam par Krievijas izvērsto dezinformācijas kampaņu un veidiem, kā pārbaudīt informāciju, kas no dažādiem avotiem tiek nodot sabiedrībai. Un šobrīd tiešraidē sazināmies ar Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētāju Ivaru Āboliņu. Sveicināti, Āboliņu kungs! Mēs jau pagājušajā nedēļā dzirdējām ziņas par to, ka Netflix tātad ir aizliedzis vairāku Krievijas televīzijas kanālu retranslēšanu Latvijā. Šobrīd turpinot izvērtēt mediju situāciju, vai jums ir kādi jauni secinājumi un ziņas? Jā, tātad šodien aptuveni pirms stundas Netflix ir pieņēmis divus lēmumus aizliegt Latvijas teritorijā retranslēt programmu MIR 24. Aizliegums būs spēkā uz 5 gadiem un aizliegt retranslēt Latvijas teritorijā programmu RTVI. Aizliegums būs spēkā Latvijas teritorijā uz 1 gadu. Šie te lēmumi pieņemti saistībā ar draudiem valsts drošībai un stājās spēkā nekavējoties. Tātad šajā brīdī, kad es to paziņoju ēterā, tātad tuvāko stundu laikā līdz pusnaktī šiem kanāliem ir jāpazūd no Latvijas informatīvās telpas. Un tie tāpat kā 8 citi kanāli, kurus mēs slēdzām iepriekšējās dienās Latvijas informatīvā telpā, neatgriezīsies pietiekami ilgu laiku. Āboliņu kungs, ir saņemts ziņas arī par to, ka video pakalpojums sniedzējs YouTube Ukrainā ir bloķējis Krievijas propagandas kanāls vai līdzīga situācija darbības varētu būt arī šeit Latvijā? Jā, tātad kopš piekdienas notiek ļoti aktīva saziņa un darbs ar YouTube platformu. Mēs esam lūguši bloķēt Latvijā, uzlikt geobloku šiem te aizliegtajiem kanāliem. Tas, ko ir apsolījis YouTube, iet rūpīgi cauri mūsu lēmumiem. Un šobrīd pirms burtiski stundas mēs redzam, ka Latvijas teritorijā ir nobloķēta ar C24. Šis te YouTube kanāls, viņš vairs nav pieejams. Un šobrīd notiek aktīvs darbs, lai tuvākajās dienās līdzīgs liktenis piemeklēt arī pārējās programmas. Tas, ko es, protams, nevaru apsolīt, ka YouTube rīkosies tā, kā mēs to pieprasām, taču šobrīd notiek aktīvs darbs gan ar Irijas regulātoru, gan ar pašu YouTube, un ņemot vērā šo te tikko notikušo ar C24 ģeobloķēšanu Latvijas teritorijā, mēs ticam, ka līdzīgs liktenis piemeklēs arī pārējās aizliegtās programmas. Lielas paldies jums. Sazinājāmies tiešādi ar Netflix padomes priekšsēdētāju Ivaru Āboliņu.